godīgi sakot brīnos, ka šis ir iegājies tautā, un es tā kā īsti nevaru saprast, no kura momenta kaut kad agrāk kaut kas tāds ir bijis, jo es personīgi neatceros nevienu brīdi, kad, ja galvenais ceļš mainītu virzienu, un mēs brauktu nos no galvenā ceļa un neizpildītu manevru, ka būtu jārāda šis te pagrieziens. Tāpēc, ka pa pagriezienu īstenībā ir ļoti viegli atcerēties, kuros brīžos viņš ir jārāda, un tas arī man pieņemsim palīdz. Un jūs arī varat iemācīties to, ka, lai mēs slēgtu pagriezienu, pirmām kārtām ir jābūt krustojumam, tad mums ir jāizpilda otrām kārtām manevrs, tad jāgriež kaut vai nedaudz stūra, un trešām kārtām mēs nevaram maldināt. Tad, ja šie 3 punkti izpildās, tad mēs slēdzam iekšā pagriezienu. Un tikko izrunājot šos 3 momentus, mēs jau saprotam tajā brīdī, kad iztrūks tas, ka mēs neizpildam manevru. Tieši tāpēc mēs arī to pagriezienu tajā momentā neslēdzam iekšā.